kur bērnu grāmatu rakstnieki izrauj idejas savām grāmatām, tas, protams, mums ir noslēpums, bet mums ir kāds ierosinājums. Mēs iziesim ielās un paskatīsimies, kādi potenciālie bērnu grāmatu varoņi staigā starp mums un varbūt arī mums radīsies kāda jauna ideja jaunai bērnu grāmatai. Mēs meklējam jaunos bērnu grāmatu varoņus un piedāvātu arī jums kļūt par varoņu šādā grāmatā. Kas jūs vēlētos būt? Nu, kaut kas labs droši, vienkāds pozitīvais tēls. Pozitīvais, ja? Jā. Negatīvo negribētu. Nē, negribētu. Jā. Es gribētu būt kaut kāds ļoti liels piedzīvojumu meklētājs, kas iedusmo bērnus uzrīkstēties, doties piedzīvojumos. Kas es varu būt? Viena vecmāmiņa un vairāk nekas. Kāda ir jūsu nodarbošanās vai profesija, tu mēs izjot no tās varētu saprast, kas jūs varētu būt par varoni? Ārsts es esmu. Ārsts jūs esat, jā. Nu, tad jūs varētu būt ārsts šajā grāmatā. Nu, varētu būt ārsts. Jūs kā jurists, kā jums šķiet, ko jūs varētu darīt šajā grāmatā? Man liekas, ka tā būtu viena no garlaicīgākām grāmatām. Mēs esmu pats students. Nu, varbūt, ka jūs grāmatā varat būt arī students. Nu, es varu būt, bet labais students, jā. Jūs gribētu būt labais students, jā. Jūs kā programmētājs, ko jūs varētu programmēt bērnu grāmatiņā? Algoritms, kas glābi pasauli. Kādā tu pasaku pasaulē, karaļvalstī jā, jūs būtu galvenā grāmatveida, jā? Vai, nu, jā. Dalderus, cik ienāk, cik jā. Izdod, jā? Bet, nu, offshoreņš kaut kur var būt karaļvalstī? Nu, nezinu gan, grūti pateikt. Aha, nu, labi. Es būtu moderna. Vecmāmiņa kaķeni, jo visi modernie kaķeni viens vairs neķer peles, jā. Visu dienu guļ un ēd kaķu barību. Vienkārši arī bērnu sārsteri, ja ir bērnu grāmatās, es varētu darīt kaut kādus. Ā, beidzos pārsviesties no veciem cilvēkiem uz jauniem, jā? Jā, tādā veidā. Ko jūs kā brīnuma putnis darītu? Vienkārši būt brīvs putnis, ticēt brīnumiem, darīt brīnumus. Ir vēl kaut kāda, nu tāda, nezinu, super spēja vēl bez brīnuma darīšanas, vēl kaut kāda piemīta brīnuma putnam? Likt cilvēkiem saskatīt labo, vairāk nekā slikto. Jā, tur ir dzīvi visur, kur viņi redz kaut kādu sliktu, tur redz Rīgā bedrs, ā, nē, tās nav bedrs, jā. Bedriem var apiet apkārt. Ā, tādā ziņā labo, jā. Nu jā. Ir vēl kaut kāda tāda, nu, īpaša spēja, kas jums piemīta, ko jūs varat izdarīt? Es daudz smaidu, un man smaids ir lipīgs. Ātri rast risinājumu, ātri atbildēt jautājumiem, pārvietoties laikā iespējams. Ā, šitādi, jā. Jā. Tā jau būtu tā īpašā spēja īstenībā, tā kā zināt gandrīz visu, ka viss nāk pie manis. Nu, kādu cerību varbūt iedvest un teikt, ka var izveseļoties, tableti iedot. Ā, tādu, jā. Un, jā, jā. Protams, tableti ir vienkārši, nu, kaut kāda parasta tableti, jā, bet jūs iedodat un visi veseli, jā. Nu, varbūt tā varētu būt tāds. Fantastiskā grāmatā. Nu, skaidrs, ka nu, bērnu grāmatas viss ir fantastisks. Pasu grāmatā, jā. Būt īstajā vietā, īstajā laikā. Nu, bet te jūs vienmēr esat vienkārši, jā. Jā. Izklausās grandiozi. Super. Paldies. Lūk, jaunie bērnu grāmatu varoņi mums ir atrasti, atliek vien ķerties pie rakstīšanas. Ēriks Palkanieks speciāli pusnakšovam 7:00 ar Jāni Skuteli.